Saules paneļu pieslēguma ceļvedis. Vēlies uzstādīt saules paneļus un ražot elektrību pats? Tas ir vienkārši. Sāc ar pāris svarīgiem priekšdarbiem. Dodies uz klientu portālu esvītriņa.st.lv un noskaidro savus elektrības patēriņa datus. Aprēķini patēriņam piemērotāko saules paneļu ražošanas jaudu, iekārtas atmaksāsies ātrāk, ja visu saražoto spēsi patērēt pats. Ja nepieciešams padoms, konsultējies ar tirgotāju, certificētu būves speciālistu vai meklē informāciju sadales tīkls.lv. Iekārtu uzstādīšana jāsaskaņo. Noskaidro vietējās būvvaldes noteikumus. Izpēti saules paneļu pieslēgšanas nosacījumus sadales tīkla mājaslapā. Kopējam elektrotīklam pieslēgt varēsi tikai saules paneļus ar certificētu invertoru jeb strāvas pārveidotāju. Sarakstu vari atrast sadales tīkls.lv. Kad saules paneļi ir gatavi uzstādīšanai, piesaki to pieslēgšanu ērti un vienkārši klientu portālā esvītriņa.st.lv. Atsevišķos gadījumos var būt nepieciešama elektrotīkla pārbūve. Tad 3 dienu laikā bez maksas sagatavosim tehniskās prasības un izmaksu aprēķinu. Saules paneļu uzstādīšanu un invertora iestatīšanu noteikti uzticis certificētam speciālistam. Iekārta ar patvaļīgi mainītiem iestatījumiem var kļūt bīstama un sabojāt tavas un kaimiņu elektroiekārtas. Svarīgi! Saules paneļus drīkst ieslēgt tikai tad, kad saņemta sadales tīkla atļauja. Kad saules paneļi sākuši ražot elektrību, izmanto neto norēķinu priekšrocības vai vienojies ar tirgotāju par elektrības pārdošanu. Neto norēķinu principi ir vienkārši. Par elektrību, kuru saules paneļi ražo un tu uzreiz patērē, nebūs jāmaksā nekas. Ja ražosi vairāk, pārpalikums tiks uzkrāts kopējā tīklā. To varēs izmantot vēlāk, piemēram naktīs, maksājot vien pārvades un sadales pakalpojumu maksu, kā arī OIK fiksēto daļu. Tikai par to enerģijas daļu, kuru ņemsi no kopējā tīkla, papildus paša saules paneļu saražotajai, būs jāmaksā pilna maksa. Pārlieku ļaudīgi saules paneļi nav efektīvi. Kāpēc tā? Saules paneļi visaktīvāk ražo elektrību dienas vidū, kad patēriņš mēdz būt niecīgs. Šādā situācijā spriegums invertorā var sasniegt maksimālo pieļaujamo vērtību. Pastāv iespēja, ka drošības apsvērumu dēļ iekārtīs slēgsies un elektrība netiks ražota. Atceries, lai tā nenotiktu, jau laikus izvēlies atbilstošu iekārtu jaudu un esi gatavs mainīt savus ikdienas paradumus. Uzzini vairāk sadalestīkls.lv.